kas ir pilsētbūvniecība, kādai pilsētai nepieciešams apbūves plāns un kas pilsētplānošanā mainās 19. un 20. Gadsimtā. Uz šiem jautājumiem atbildes var rast Madonas notpētniecības un mākslas muzeja jaunajā muzeja pedagoģiskajā nodarbībā, kas ir pilsētbūvniecība, kuras autore muzeja izglītojošā darba nodaļas vadītāja Zane Grīnvalde. Atnākot uz programmu, kas ir pilsētbūvniecība, iepazīšanās ir ar tādiem terminiem vispār, kas tas tāds ir par zvēru, kas ir būvnoteikumi, kāpēc tie ir jāievēro, kas ir ielu plānojums. Un tad, teiksim tā, man ir šodien 8. 9. klase. 9. klase iepazīstas ar pilsētbūvniecību 20. Gadsimta Latvijas laikā, jo tas ir viņu vēstures vielā. Un viņi paši ceļ pilsētu, vadoties pēc tā, ko es stāstu, vadoties pēc tā, kur ir jābūt centram, kur drīkst celt rūpnīcas, kur drīkst celt dzīvojamos rajonus, kur drīkst celt skolas. Tātad mēģina uzcelt to pilsētu it kā pareizi, un tad mēs izējam cauri pārskatot, vai ir saprasti tie pilsētbūvniecības principi. Bija ļoti interesanti, jo varēja uzzināt, kā pilsētas vispār cēlušās un pēc kādas sistēmas viņas tapa. Ļoti interesēja un patika, jo mēs paši varējām izvēlēties, kā mēs vēlamies uzcelt pilsētu, kur mēs ko vēlamies novietot. Piemēram, mēs darījām tā, kā mums šķistu, ka mums būtu vieglāk, jo tā kā, un arī mēs veidojam pēc savas pilsētas, skolu, tur plakas kultūras nomā. Un es noteikti ieteiktu citiem uz šajien atbraukt un arī pamēģināt, jo tad mēs vēl uzzinājām ļoti daudz ko par, kas bija celtas padomju laikā un kas Latvijas laikā, kas arī bija interesanti un es arī uzzināju, ka kino bija celtas padomju laikā, ko es nezināju. Būtiski, ka muzejs jau kopš 2016. Gada piedāvāja programmu Uzcel savu Madonu, kas vairāk saistoši bija tieši vietējiem skolēniem. Šobrīd pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstam, iniciatīvas Latvijas skolas Somi ietvaros radīts kompleks ar 3 bloku programmu, kas ir saistoši skolēniem visā Latvijā. Pirmais ir uzcel savu Madonu, otrais ir, kas ir pilsētbūvniecība pielāgota 6. līdz 9. klašu vēstures stundu materiālam, un trešais, kas manuprāt ir tāds viens no interaktīvākajiem un foršākajiem ģimenēm ar bērniem skolēniem, ceļojuma Soma, ceļojuma Lāde, kā būvēta Madona. Tā ir iespēja iet ārā pilsētu vidē pēc mūsu uzdevumu lapām, pēc vecām sagatavotām kartēm un fotogrāfijām pildīt uzdevumus un iepazīt pilsētu mazliet savādāk kā parastā ekskursijā. Jāpiebilst, ka meklējot pareizo veidu, kā aizraujoši un saistoši uzrunāt klasi programmu piemērojot mācību vielai skolā, Zanetās izstrādē iesaistījusi arī Madonas pilsētas vidusskolas skolēnus un skolotāju Initu Lazdupi, ekspertu kultūras mantojuma saglabāšanas jomā, vēstures doktoru Mārtiņu Mintauru un mākslinieci Danu Tivēzi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.